Čau visiem, te es Ieva. Tātad es jau esmu adoptmijā, jo es šodien tā domāju, ko es varētu nofilmēt priekš jums. Un es domāju nofilmēt ne vienu, ne divus, bet vesels sērijas ar video adoptmijā. Tātad, man ir jauns akonts, kā jūs redzat, man reāli praktiski nekā nav. Es šī akonta uzfilmēju vienu citu video, kurš jau ir pieejams, tas ir par to godīgumu testu. Bet uz šī akonta es izdomāju uztaisīt šīs sērijas tādas, ka es cenšos dabūt sev kādu leģendēri dzīvnieku no absolūtas nulles. Tad domājā nav tāda nula, tev jau no sākuma ir starterēks, tad vēl nedaudz iedot nauda. Man pagaidām ir bišķiņ vairāk nauda, tāpēc es jau drusciņ paspēlēju. Bet šīs sērijas ir mēģis parādīt jums, kā tu no nulles, bet ar progresu vari dabūt sev diezgan labas lietas adoptmijā. Jo, protams, viss sāk no paša sākuma un ir ļoti daudz tādu vienkāršākas stratēģijas, bet tas vienmēr atšķirās no taviem serveriem, kur tu atrodies, vai tev kāds var palīdzēt, cik daudz tu spēlē un vispārējais. Tad daži noteikumi šajā ten challenge sērijās. Pirmais noteikums ir, tu nedrīksti skamot. Skamot ir nepieklājīgi, bet ko tu drīksti darīt, ja tu drīksti jautāt cilvēkiem, bezmaksas lietas, un tad drīkst arī treidot. Galvenais ir dabūt savu kādu leģendēri dzīvnieku. Pat ja reāli kādam cilvēkam ir nevajadzīgs leģendēri dzīvnieks, tā arī var gadīties, un tas gan izklās baigi episki, bet vienalga kāds leģendēri dzīvnieks, galvenais ir tas, kā tāds ir. Tad, nu, sākums uzjautāšu, vai ir kāds nevajadzīga lieta, nevajadzīga manta, kur nevajag, un, protams, ka no manī vienkārši aizbēg prom. Bēdīgi. Ne, ir daži tādi settingos, tu var uzlikt, ka tu neredz čatu, un tu arī neredz, vai ar tevi kāds runā. Bet, ja mani vienkārši ignorē, tad es būšu lowkey bēdīga. Tad es uzjautāšu viņai. Vai viņai ir kādas bezmaksas lietas? Lietas, kuras nevajag? Es ceru, ka ir, tāpēc, jo īstenībā tas būtu baigi forši jau no paša sākuma kaut ko tādu dabūt. Es iepriekš pat biju mēģinājusi izpildīt šo challenge. Un vakar, manuprāt, es to mēģināju un vēl pasen. Un es dabūju tik daudz bezmaksas lietas. Es vakar iesāku vienā citā akontā. Un es dabūju jau, manuprāt, kodu tur vilku, to šību inu un vēl tur dažas interesantas lietas. Bet šī izaicinājuma mērķis ir galvenokārt dabūt kaut vienu leģendāriju. Bet, zini, es arī īstenībā diezgan priecāšos par kādu kolekcionāro lietu. Pieņemsim kā Ķīnas lantērnu. Starp citu, ja kādam no jums ir kāds piedāvājums par Ķīnas lantērnu, tad droši diemojiet mani, jo man ir Ķīnas lantērna manējā main akontā, un es nezinu, ko ar viņu man iesākt. Man iedeva kaut ko. Oh my god, tas ir tik mīlīgi. Manuprāt, no jaunās kolekcijas. Man reāli ļoti patīk gumijas košļājumais. Viņš ir mīlīgs. Es piedāvāšu kādam treidot, ko man piedāvās. Bet nekād, protams, neakseptos. Vienmēr tur kāds aizgaidu līdz pēdējiem. Un tad dažas tādi gadījumi, ka nejauši aksepto. Un, es piedāvāšu. Come on! Jo tas īstenībā varētu būt, man liekas, jau treids kādam leģendāri dzīvniekam. Tāpēc jau Ultra Rare, Off-Sale un Ride izklaus kā leģendāri. Jā, man ir bijuši diezgan veiksmīgi treidošanas gadījumi manējā akontā, un es vienkārši cenšos izvairīties no pēc iespējas sliktākiem treidiem. Ir tādas reizes, ka tu nezini, ko katra lieta ir vērta, un tad tu vari dabūt kaut ko ļoti sliktu. Bet ir bijuši tādi gadījumi, ka tev, tu pat nezini, ko ir vērta, ko tā lieta, ko tu treido, ko tu dabūni, ir vērta.
Bet tu vēlāk uzzini to un pieņemsim, es no sākuma nezināju, ko ir Ķīnas lanterna vērta. Es ietreidoju braucumu žirafi, kura jau bija off sale, un man viņa tik ļoti patika. Es jautāšu vēl kādam cilvēkam. Un es nezināju, ko tā Ķīnas lanterna ir vērta, bet man iedeva to plus vēl braucamu lauvu. Un es teikšu, ka tas bija īstenībā diezgan negodīgs. Un tā kā, man wins pilnīgs, jo Ķīnas lanterna ir diezgan vērtīga. Tīpaši kolekcionāriem. Bet es nācu kolekcionārs. Pagaidām es uzdabūju tikai divas lietas. Es uzjautāšu tai Mijai un ko tam hacker of the adopt me. Kāpēc viņš mani visu laiku ņem? Es nesaprotu. Vai viņam ir kaut kas? Oh, nopietni, tas bija skarbi, tas bija nejauki. Es lasos prom, tas bija nejauki. Jūs redzat, ir taču tādi mīļāki cilvēki, piemēram, tā meitenē, man tā mīļāks Billie Eilish. Viņai bija tie zaļie mati arī šajā spēlē. Viņa man iedod to divas rotaļlietas. Bet šitais jaunais cilvēks, mani apvainojas, es apvainojas, bet ir tādi cilvēki. Ir tādi, jā. Tas nejauka, bet pieņemsim, tādiem cilvēkiem arī jābūt pasaules. Skatāmies, vai viņai ir kaut kas, ko viņa man varētu iedot, jo kāpēc ne, kuram taču nepatīk bezmaksas lietas kādā spēlē. Tur vien wait and trading Christmas egg. Man reāli bija daudz tie gingerbread, bet tad es gribēju sakrāt kaut kam labākam, bet izrādījās, ka veicās updates. Jei, mums pazaudēju. Es arī dabūtu vairākus sev, mazliet četrus tos Christmas eggus. No kuriem es ticamāk dabūtu tos kaut kādus tos putnus, kuri reāli visiem jau ir apriebušies. Bet labi, pieņemsim. Vai viņa kaut kam ir. Ārā, ka tas Christmas eggus. Man nav reāli nekā labā. Viņa deklainos. Domāju, es viņu akceptotu. Domāju, es, ja es iedotu sviesmaizu, man pretīm iedotu Red Flannie and Shadow. Tas notiek reāli nav. Tā kā cilvēkam ir jābūt reāli tādam, kurš reāli neko nezin par Adopt Me, un viņam ir tik labas lietas, un tad viņš vienkārši iedot tev ļoti labas dzīvniekus. Tas ir wow, pret neko. Nē, tā to mēs saucam par skamošanu. Jā, skamošana, kad tu pat iestāsti, ka sviesmaize ir ļoti laba lieta. Nē, sviesmaize dažreiz tevi paglābi, bet ja reāli, tad un protams, ka deklaino. Auč! Es gribu nopirkt savās dāvanas, tās dieltās, viņas lētākās, jo tur var dabūt tur dažas lietiņas, bet es viņas gribu iegādāties tikai tāpēc, jo es redzu dabūt savu vairāk rotaļlietas. Es domāju, ka jau es varēšu kādam vēl uzjautāt, un vēl man iedos kaudz ar rotaļlietām. Īstenībā rotaļlietas reāli visiem riebis, jo, piemēram, ko tu darīsi ar 4 futbola bumbām? Ko? Labi, pilns inventorijs, var ietreido par vēl citām lietām, bet come on, ko tev tik daudz futbola bumbas? Tā var izmantot tikai vienā laikā. Vienlaicīgi. Tā ir. Žēl. Ok. Tad es iedošu tādu starter olai un sviesmaizi. Un skaidrosimies, ko es dabūšu. Vēl pēc jāizpildu viens tasks. Jo zolīgi tas pool parties jau būs. Nav īsti nekas tāds, ko es tagad varētu izpildīt. Tagad uzreiz. Flyride lauva. Flyride lauva ir diezgan vērtīga un diezgan labs dzīvnieks. Viens no retākajiem, jo safari ola, viņu vairāk nevar dabūt. Bet joprojām dažiem cilvēkiem ir, kuri, ko es arī vēl. Viņai ir arī tas swans.
Rau, man ir tik daudz dzīvnieku, kuras man tāds slinkums audzēt, un tas es, like, mainu ar cilvēkiem, kuriem ir pieaugušāki. Ah, viņi ir full grown, vai ne? Come on! Nopietni, žēl. Ok, es domāju, es aiziešu tagad ātri uz māju. Un tur es varbūt nolikšu gulēt starteru un pats iešu, laikam, dušā. Jo, nu, ja vēl maksā par šito, par šito pasākumu, ja vēl maksā, nu, tas izklās superīgi. Bet es domāju, ka tagad es no jums atvadīšos. Es dabūju suni, super! Un šis ir mans sunītis, un skatīsimies, kā man un manam superīgajam sunītim ies arī nākamajās sērijās. Nu labi, tad čau, un tiekamies jau nākamajā sērijā, kuram visticamāk būs rītā. Čau!